kas tur ir. Kombains. Jā, bet viņš kaut ko apdzina. Stēlēs uz šitā te uz riteņa. Ko iebrauks? Jā, tā tur ir. Man vajag dekoru apstāties vienu. Vienkārši gribēju nopirkt, bet pietrūka vienas. Es no meidu nenāk. Es ātri jau. Jā, stundas divas. Nē, nekādu tur divas. Mēs vakar neko aizbraucam pēc pelis, ja heidī 100 eiro stājām veikalu. Peli tā nenopirka. Galvās. Nebija. Nebija? Divos veikalus. Nu jā, nu. Kāds tagad 100 eiro nekā nav? Nu jā, peli baigi dārgā. Beigās tāpat internetā pasūti. O, kāds vecais mirstīts. Mums šitāds nebija? Es neapskaties priekš. Nē, mums vēl vecāks bija. Mums bija vēl vecāks. Vecāks, lielāks mums bija. Nebija tik maziņš. Es vēl tikai man liek tādu puķi. Uz loga. O, šitas forši mirsts. Jā. Šitādi es nevaru. Divvarnieks, jā? Jā, šitas ir forši. Jā. Oj, mums skatījā. Viņam būtu vietas ir daudz. Un kompresors, jā. Bet kompresors arī vēl ir četri. Bet vēl tikai divi.